Re, viss ēters ir te! No 2035. Gada Eiropas Savienībā autoražotāji nevarēs tirgot auto ar iekšdedzes dzinējiem. Autosalonos drīkstēs pārdot tikai tādas mašīnas, kuras neizdala emisijas. Auto asociācijā norāda, ka elektroauto ir neizbēgama nākotne, bet Latvijā tā pienāks vēlāk nekā Eiropā. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Auto emisijām nē. Tā šonadēļ lēma Eiropas valstu vides ministri. Līdz ar 2035. Gadu faktiski tiks apturēta benzīna un dīzeļu automašīnu pārdošana. 20% no emisijām Eiropā saražo transports. Ir svarīgi samazināt šīs emisijas. Mēs esam ļoti atkarīgi no fosīlajām degvielām. Arī tagad, kad Ukrainā ir karš, mēs esam atkarīgi no Krievijas eksportiem. Ar šo mēs mēģinām samazināt mūsu atkarību no fosīlajām degvielām. Nav tā, ka elektroauto būtu bez savām problēmām, atzīst komisijā, bet skaidrs lēmums, kas zināms visiem auto ražotājiem, elektroauto nepilnību novēršanu steidzināšot. Elektroauto uzturēšanas izmaksas jau tagad ir zemākas nekā priekš iekšdedzes dzinēja auto. Vienīgā problēma, kas šobrīd ir daudziem, ir elektroauto augstā iegādes cena. Ar šo mēs mēģinām arī samazināt pirkšanas cenu, jo mēs stimulējam inovācijas un vēlamies izveidot cik ātri vien iespējams lietotu nulle emisiju auto tirgu. Lai šīs mašīnas nebūtu tikai priekš bagātajiem, bet priekš visiem. Tādā veidā mēs parādam skaidru mērķi ražotājiem un skaidru ceļu inovācijām, lai padarītu šos auto lētāks un labāks. Elektroauto iedzīvošanās Latvijā būs grūtāk nekā pārējā Eiropā, saka auto asociācijas vadītājs. Galvenokārt nedēļ pašiem auto, bet tiem nepieciešamās infrastruktūras dēļ. Tā problēma ir, kad pēdējā kopš 2017. Gada elektromašīnu skaits ir desmitkāršojies. Savukārt uzlādes infrastruktūra tikai 2,5 reizes palielinājusies. Tad viņas spēcīgi iepaliek tam, kā nāk invāzija ar elektromašīnu. Un uzlādes infrastruktūra, es domāju, būs nākošā lielākā problēma. Latvijā īpaši, jo mums ir ļoti stipra atšķirība ar Eiropas vidējo. 83%, 84% iedzīvotāji dzīvo daudz dzīvokļu mājās. Kas nozīmē mājās savus elektrobenzīntanks nesanāks. Jā. Eiropā vidē 44% dzīvo daudz dzīvokļu mājās. Prasība par tikai elektroauto jau 2035. Gadā nav absurda. Vairākas Eiropas valsts ļaus tirgot tikai elektromobiļus vēl pirms 2035. Gada. Holandē un Norvēģijā likums stāsies spēkā jau 2025. Gadā, saka auto asociācijā. Latvijā gan elektroauto nākotne pienākšot vēlāk nekā pārējā Eiropā. Kāda no valsts var mēģināt stāties pretī šim punktam, bet mēs kļūsim vienkārši par kubu. Brauksim ar to, kas mums autoparkā ir tik ilgi, kamēr varēsim. Jo praktiski autoražotāji jau pielāgojās tirgiem un nosacījumiem. Patiesībā mēs šobrīd braucam ar 14,3 gadus vidēji vecumā autoparku. Tātad pēc 12 gadiem mēs brauksim ar to, ko šodien Vācijā pērk Vācijas autosalonu. Pašlaik Eiropas parlamentā panākta konceptuāla vienošanās, bet iespējams, ka likumā būs daži izņēmumi. Vairākas valsts ir aicinājušas ļaut izmantot sintētiskās degvielas un hibrīdauto. Dāvids Frēdenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.